Tas kungs ar jums. Lasījums no mūsu kunga Jēzus Kristus evaņģēlija, ko uzrakstījis Lūka 10. Nodaļā. Tālāk iedami viņi iegāja kādā ciemā. Kāda sieviete vārdā Marta uzņēma viņu savā namā. Viņai bija māsa vārdā Marija. Tā apsēdās pie kunga kājām un klausījās viņu vārdos. Bet Marta, nopūvējusies daudz kalpodama, nostājās viņa priekšā un sacīja: Kungs, vai tev nerūp, ka mana māsa ir pametusi mani vienu, lai es kalpotu? Saki taču viņai, lai viņa man palīdz. Kungs viņai atbildēja: Marta, Marta, tu par daudz ko esi norūpējusies un satraukusies, bet ir tikai viena lieta nepieciešama. Marija sev izvēlējusies labāko daļu, tā viņai netiks atņemta. Tā kunga evaņģēlijs. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies par Tavu vārdu un lūdzam sveitī mūs Tava vārda patiesībā, jo Tavs vārds bija, ir un notiek kā mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Stāsts par Martu un Mariju, kas pēc baznīcas kārtības šajā svētdienā ir evaņģēlija lasējums. Šis stāsts par Martu un Mariju ir viens no tiem, par kuru vismaz man tā pēdējo gadu laikā šķiet, pateikts ir viss. Neko vairs īpaši oriģinālu un jaunu no tā, tā teikt, izspiest nevar. Varbūt šāds ieskats man ir radies, jo par šo stāstu katru mēnesi, kad notiek iesvētas mācība, iesvētāmie sestdienas seminārā veselu stundu diskutē mazajās grupās un tad par savām atziņām pastāst visiem pārējiem. Un kad jau vairākus gadus tu ik mēnesi klausies visdažādākās atziņas par vienu to pašu tekstu, tiešām var rasties iespējas, ka neko jaunu vairs par to pateikt nevar. Bet varbūt nevar arī, jo tas jaunais, ko varētu pateikt, vēl līdz mums nav atnācis. Vēl ne pie viena nav dzimis. Taču nekādā ziņā arī nevar sacīt, ka man šis stāsts būtu apnicis. Pēdējā lielākā atziņa, ko aptvēru šo tekstu lasot, ir 5 gadus veca. Toreiz prediķī pievērsa uzmanību divām lietām. Pirmā, šajā stāstā neparādās Lācars, bet Lācars, kā zinām no Jāņa evaņģēlija, ir Martas un Marijas brālis. Kādā gleznā, kas attēlo Martas un Marijas drāmu, redzams, ka Lācars jau sēž pie galda un ēd. Arī vēlāk, kad viņš saslim un nomir, un tad nāc Jēzus un paveic ko tādu, ka visiem kļūst skaidrs, ka Lācars kapā nav, lasam pēc tam, ka Lācars atkal sēž pie galda kopā ar Jēzu un ēd. Kaut kas tur tāds savdabīgs viņā ir. Tas jau nav nekas slikts, ka cilvēks ēd. Ir taču svarīgi, lai viss būtu paēduši. Bez ironijas. Jo tikai kopā ēdot, kopā runājoties, kopā viens otru izbaudot, arī raisās un risinās attiecības, problēmas, rodas laba noskaņa, žēlistība vienam pret otru. Varbūt Lācars tieši ir mūsu laikmeta varonis, kur mēs skrienam uz visām pusēm, cenšamies izcelties, konkurēt, sasniegt, spīdēt, uzvarēt, bet attiecībām, draudzībai, sarunām, kopībai, mīlestiem neiznāk daudz laika. Lācars neko īpaši nedara, un tieši šī nedarīšana, tieši viņa klātbūtne vien, cita starpā izraisa lielas jukas, jo tā laika reliģiskajām amatpersonām šis cilvēks, par kuru visi domāja, ka viņš ir kapā, bet tomēr viņš kā dzīve sēž pie galda un ēd, šis cilvēks viņos raisa milzu dusmas, un virspriester vienojās, ka Lācars ir jānokauj, jo šis neko nedarošais un katrā mīlestā ar Jēzu klātesošais Lācars
visos raisa lielu interesi, visi grib redzēt cilvēku, par kuru domāja, ka viņš ir kapā, bet kurš tomēr joprojām ir mūsu vidū. Visi grib vāceru redzēt un nāk pie Jēzus un sāk Jēzum ticēt. Kamēr pārējie strīdās, vai tā būtu Marta ar Mariju, vai Marta ar Jēzu, vai reliģiskās amatpersonas, vāceris sēž pie galda un ēd. Un arī šajā ainā ir kaut kas saudabīgs, bet vienlaikus daudz sološs. Labāk būt ēduši, tā teica kāda Rimī veikala reklāma, un jāpiekrīt vien ir. Kādreiz tiešām labāk būt ēduši, nekā sadarījuši visu, ko sadarījām. Viena interesanta lieta, kuru pirms 5 gadiem nepamanīju, parasti mēs domājam, ka ir bijusi tikai viena reize, kad Marta kalpo virtuvē un Marija sēž pie Jēzus kājām. Taču tā nav. Evaņģēlija vēstī par divām, pie tam ļoti atšķirīgām reizēm. Jāatzīst, ka otrā ir vēl trakāka par pirmo. Pirmajā, tajā, ko šodien dzirdējām no Lūkas evaņģēlija, Marija vienkārši sēž pie Jēzus kājām, kamēr Marta šiverē gar katliem. Savukārt otrajā reizē, Jāņa evaņģēlija aprakstītajā notikumā, kas notiek 6 dienas pirms pasāles svētkiem, Marta joprojām šiverē gar katliem, bet Marija, ko dara Marija, viņa ne tikai vienkārši sēž pie Jēzus kājām, bet, kā ir rakstīts, paņēmusi mārciņu īstas dārgas nardu eļas, svaidīja Jēzus kājas un žāvēja tās ar saviem matiem un nams pildējās ar svaidāmās eļas smaržu. Nu, te nu gan Martai vajadzētu patiešām iebilst. Tomēr kaut kas ir mainījies. Martai nav pretenzijas. Viņa turpina darīt savas lietas, kalpot nesak ne vārdu. Kā varbūt atceramies, Jūda Iskariots bija tas, kurš izrādīja savu sašutumu. Gan ne tik daudz par to, ko dara Marija, bet ka tā dārgā eļļa izniekot bez jēgas. Interesanti, ka Lūkas evaņģēlijā arī ir līdzīgs stāsts. Tas notiek farizeja Sīmeņa mājā, kur nāk viena bezvārda sieviete un atnesa alabastra trauciņu ar smaržīgu svaidāmo eļļu un nostājās aiz Jēzus, krita pie viņa kājām un raudādama sāk ar savām asarām svacīt viņa kājas un ar saviem matiem tā žāvēt un skūpstī viņa kājas un iezied ar svaidāmo eļļu. Vai šī sieviete un Martas māsa Marija, pret kuras attiecībām un draudzība ar Jēzu no sākuma Marta tik aizsmīgi iebilst, bet pēc tam vairs neko nesaka, varētu būt viena tā pati persona? Varbūt, varbūt ne. Jēzum bija savi draugi un draudzenes, un tas varēja daudziem nepatikt. Iespējams, no šo pieskārienu un skūpstu pieredzēm Jēzus iedvesmojās, kad viņš pats izlēma mazgāt saviem mācekļiem kājas. Arī tas daudziem, pat pašiem tuvākajiem Jēzus mācekļiem likās nepieņemami. Bet vai arī mēs to neesam piedzīvojuši? Kad tad, kad pavadam laiku ar tuviem draugiem, kad esam iegrimuši intensīvās attiecībās, kad esam ar kādu kopā dvēseliski vai ķermeniski, tas ļoti nepatīk mūsu pienākumiem, atbildībām, termiņiem, neizdarītajiem darbiem, neuzrakstītajiem dokumentiem, nenopļautajiem mauriņiem, nesakārtotajai mājai, citiem vārdiem visām tām varām un sistēmām, kurās valda un kuras vada nevis mīlestība, bet pavisam citi principi un vērtības. Otrā 5 gadus vecā atziņa bija par Mariju. Vecākā māsa ģimenē bija Marta. Viņai bija savi neatceļami pienākumi, kad ierodas viesi. Tāda ir kārtība un morāla. Un tā nosaka arī to, ka jaunākajiem ir jāpalīdz vecākajiem. Par to arī strīds. Marija tā vietā, lai palīdzētu Martai, sēž pie Jēzus un klausās viņa vārdos. Ja Marija vienkārši blakus istabā gulētu vai pļavā lasītu puķītes, tas vēl būtu vieglāk panesams. Taču Marija sēž pie Jēzus kājām, un tas kaut ko nozīmē. Tā ir kā tāda formula, kas pasaka, Marija bija Jēzus skolniece, studente, mācekle. Un tas ir vēl kliedzošāk.
nekā ja Marija vienkārši nepalīdzētu Martai. Jo tā laika izpratnē, un tas laiks nemaz nav tik sen, sievietes nevar būt students. Tās nevar un nedrīkst sēdēt pie rabija kājām. Tikai vīrieši var sēdēt pie rabija kājām, un arī tad ne visi. Piemēram, pat Lācars pie Jēzus kājām nesēdēja. Nec pirms, nec pēc savādā gadījuma ar kapu. Marijas vieta ir citur. Vai nu kur, bet ne jau pie Jēzus kājām. Kas tad notiek? Un to tad Marta cenšās Jēzum pieklājīgā veidā norādīt. Bet atgriezīsimies pie tā, kas ar šo stāstu par Martu un Mariju notiek mūsu iesveicu mācības semināros. Redziet, tie cilvēki, kuri piedalās iesveicu mācībā, reti, kurš ir līdz tam īpaši iedziļinājies kristietības pamatjautājumos un svēto rakstu saturā. Lielākā daļa sestdienas seminārā iesvētāmie pirmo reizi mūžā ieraug sev priekšā stāstu par Martu un Mariju. Mūsu izvēle jau gadiem ilgi dot tieši šo stāstu viņu diskusijām. Saistās ar to, ka šis stāsts ir vienkāršs. Tas ir no dzīves, tur nav nekas neticams, nekas dīvains, nekas nesaprotams. Tas ir stāsts par drāmu vienas ģimenes locekļu vidū, kas izceļās tad, kad ierodas viesi. Viena māsa grib vairāk laika pavadīt ar viesiem, otrē jāņemās pa virtuvi, izceļās konflikts. Šāds un līdzīgas situācijas var būt, un arī nav retums, droši vien arī mūsu pašu dzīvēs. Iesvētāmiem veselu stundu runājās mazajās grupās, pa 5, pa 6, pa 7, un tad nāk kvajā ar savām atziņām un idejām, ko viņi no šīs stāsta ir sapratuši. Un te arī sākas liela pārsteiguma. Jo redziet, šie cilvēki, kuri pirmo reizi mūžā ieraug šo stāstu, parasti vienas stundas laikā, bez īpašām priekšzināšanām un teoloģiskas izglītības, viņi spēja atkost šī stāsta gandrīz visas svarīgākās teoloģiskās interpretācijas, kādas vien ir. Tas ir reāli pārsteidzoši. Es parasti to visu klausos un man pārņem skaudību un nerealitātes sajūtu. Pēc vienas stundas diskusijas savā starpā pašiem iesvētāmajiem uzreiz top skaidrs, ka Marta un Marija ir viens cilvēks dažādi aspekti, kas stāsts ir nevis par to, ka viena ir labāka par otru, bet gan par līdzsvaru starp aktivitāti un garīgo, ka pilnvērtīgai dzīvē nepieciešami šie divi aspekti, ka labākā daļa, ko izvēlējusies Marija, ir saistīta ar attiecībām un klātbūtni. Un arī iesvētāmie diezgan ātri nonāk pie atziņas, ka Marts jautājums Jēzum, kungs, vai tev nerūp, ka mana māsa ir pametusi mani vienu vai skalpot, saki taču viņai, vai viņa man palīdz, tas ir tāds tipisks manipulatīvās lūkšanas paraugs. Marta nevis iet pie Marijas un risina problēmu acu pret acu, bet dara to caur Jēzu aplinkus, vēloties izmainīt realitāti sev par labu un iesaistot tajā Dievu. Patiešām pārsteidzoši ir, ka šīs un vēl daudzas citas šīs stāsta atziņas stundas laikā ierauga un noformulē cilvēki, kuri ar šo stāstu sastopas pirmo reizi. Tas vedina domāt, ka Bībele patiešām ir dzīva grāmata, kamēr laiks nav pienācis, nonāk pie kādām jaunām atziņām, interpretācijām iespējams tikai sūra darba rezultātā. Tikai dažiem cilvēkiem, kuri paceļas pāri ierastajam skatījumam. Bet tad, kad laiks ir piepildījies, zināšanas un pieeja ir attīstījušās, piepeši šīs jaunās atziņas kļūst pašsaprotams. Ik viens no ielas ienākot, tam teksts atverās un izgaismojās. Tas nozīmē, ka viss, kas šodien mums šķiet jauns un neierasts, nepierasts, pat ļoti avangardisks, pēc kādu laiku būs ierasts un pašsaprotams. Tā kā šodien domā tikai nedaudzi, rīt domās gandrīz visi, jo Bībele ir dzīva grāmata. Bet Martas lūgums Jēzum patiešām ir savdabīgs. Tas atspoguļo vienu no veidiem, kā arī mēs nereti lūdzam Dievu.
Un tā kā mēs, vai pareizāk sakot, iesvētāmie, novērtē šo veidu, pat viņi, kuriem varbūt nav gadiem ilgas lūkšana pieredzes, ka viņi novērtē šo veidu kā ne to nobriedušāko un godīgāko, arī tā ir ziņa, ka ir daudz veidi, kā lūgt Dievu. Un tie ir saistīti ar mūsu katra personības izaugsmu. Martai Jēzus ir apmēram kaut kas tāds, pie kā ķeras tad, kad visas citas iespējas ietekmēt realitāti sev par labu ir izsmeltas. Viņa rosās, darbojās, ņemās, un sastopoties ar problēmu un redzot, ka nespēj vai arī negrib to risināt pati, viņa piepeši atcerās par Jēzu. Ir taču Jēzus. Viņš noteikti spēs, ja viņam ir jāspēj manu problēmu atrisināt. Man tikai jānospiež īstās pogas un rezultāts iekritīs rokā kā sviestmais no automāta. Man tikai ir, tā teikt, pareizā veidā jāuzspiež. Mēs redzam, ka Jēzus nav pārāk tam atsaucīgs. Viņš atsakās būt vēlēšanu piepildīšanas automāts. Taču, lai kāda arī nebūtu Martas lūkšana, mums ir jāzina, ka lūkšana vienmēr ir pacelšanās un atvēršanās iepretī Dievam. Lai cik arī kādreiz egocentrisku naivu tā nebūtu, lūkšana vienmēr dokumentē mūsu mēģinājumu fokusēties uz kaut ko vienu, uz Dievu. Un tādā ziņā, godīgi sakot, gan Marija, gan Marta dara vienu un to pašu, tikai atšķirīgos veidos. Jau 4. Gadsimtā dzīvojošais baznīcas tēvs Nīsas Gregorijs norādīja uz vairākām lūkšanas pakāpēm, kas ir atkarīgas no cilvēka personības tā brīža izaugsmas. Viņš, piemēram, iebilda pret maģisko vēlmju lūkšanu, kas balstās iedomā, ka Dievs patvaļīgi pārkāps dabas ierobežojumus un pievāgos realitāti mūsu vajadzībām. Baznīcas tēvs arī kritizēja kareivīgās lūkšanas pret ienaidniekiem, kas Dievu novelk vajā mūsu savstarpējās cīņās un liek tam nostāties vienā no frontes līnijas pusēm. Nīsas Gregorijs arī bažējās, ka cilvēks savās lūkšanās tikai uzskaita visas iespējamās vajadzības un problēmas, lietas un cilvēkus, un tā paviek tikai pie tām ikdienišķajām vajadzībām un var zaudēt to Dievu bezgalīgumu un vārdos neizsakāmā dziļuma apvārsmu. Nīsas Gregorijs brīdināja, lai kristieši nepadara Dievu tikai par palīgu pie tā, ko paši nespēja, vai arī, kā viņš ļoti skarbi izteicās, par cilvēku muļķības pagarināto roku. Šodien mēs arī zinām, ka cilvēku savstarpējās attiecības nekārtos Dievs, bet gan tā ir mūsu atbildība. Otra cilvēka domas un uzskatus, jūtas un emocijas nevar maģiskā veidā mainīt no ārpuses. Mēs varam tikai kopīgi runāties, kopīgi diskutēt, viens otru ņemt vērā, viens otru panest, ņemt vērā otru vajadzības un vēlmes, un tā nonākt pie kāda kopsaucēja, kas pieņemams mums abiem. Un tas, ka tādas izmaiņas ir iespējams, liecina patiešām tā otrā evaņģēlijos aprakstītā reize, kad Jēzus viesojās pie Martas un Marijas, vai ne? Tur taču bija kaut kas mainījies. Vai Jēzus kaut ko bija darījis? Tur, kur Martai vairs nav nekas pret Mariju, kura sēž pie Jēzus kājām, tur kaut kas viņu attiecībās ir mainījies un izaudzis, un tas nav Jēzus, bet gan Martas un Marijas attiecību brīnums. Šodien mēs apzināmies, ka mēs nevaram izmantot Dievu, lai ietekmētu realitāti sev par labu. Tam nelīdz arī ne lūkšanu skaits, ne pareizi noformulēta vārda. Par lūkšanu bieži kļūst mūsu rīcība. Tam iepretī lūkšana vārdos arvien mazāk līdzinās aktīvai darbībai. Piemēram, meditācijās vai dažādās apzinātības praksēs mēs runājam maz, kad tiecamies pie tā, kas atrodas aiz visiem vārdiem, domām, uzskatiem un apaļajiem teikumiem. Un jau Sērens Kirkegārds, 19. Gadsimta filozofs, sacīja tādus vārdus. Viņš teica, manai lūkšanai kļūstot arvien apdomīgākai un arvien iekšējākai,
Es atklāju, ka man arvien mazāk un mazāk ir ko teikt. Beigās es kļuvu pavisam kluss. No runātāju kļuvu par klausītāju. Reiz es domāju, ka lūkšana ir runāšana, bet tad es mācījos, ka lūkšana ir gan runāšana un ne tikai klusēšana, bet visvairāk klausīšanās. Tā ir, saka filosofs. Lūkšana ir nevis klausīšanās tajā, ko lūdzējs pats lūdz, bet gan apklušana un gaidīšana, līdz lūdzējs sāk saklausīt Dievu. Un pat tad, kad mēs neklusējam un neklausāmies, kad mēs sakam un runājam, tad tomēr arī tie vārdi tagad ir citādāki. Var teikt tā, ka droši vien tā vietā, lai mēs kaismīgi aizlūgtu par prezidentu, premjerministru, imperatoru un ķeizaru, mums labprātāk un jēgpilnāk šķiet aizlūgt par cietējiem, par upuriem, par apspiestajiem, kas tur ārā cieš. Mums nešķiet vairs tik ļoti pieņemama lūgt par vienas vai citas partijas vai politisku uzskatu sistēmas uzvaru. Tā vietā jēgpilnāk šķiet lūgt par mieru, taisnīgumu, Dieva radītās pasaules saglabāšanu, neizpostīšanu, izlīgumu cilvēku starpā. Un vienā brīdī Martas lūgums Jēzum mums arvien biežāk sāk šķist kā tāda ķenča lūgšana no grāmatas par mērnieku laikiem. Taču arī ķenča lūgšana ir lūgšana. Katram no mums ir sava valoda un savs veids, kas mūs ved tuvāk Dievam. Nav viena valoda un viena runa. Bet katrs ar Dievu runā savā valodā, un šo valodu un veidu Dievs nevērtē un netiesā, bet gan klausās. Katrs šajā orķestrī spēlē uz savu instrumentu, un viss ir vajadzīgi. Katrs loceklis organismā ir ar jēgu un nozīmi. Un varbūt pienāk brīdis, kad divi viens otram pretī esot nevis katrs kaut ko runā, bet abi klausās. Un no šīs savstarpējās klausīšanās un ieklausīšanās pasaulē dzimst kas jauns. Jauns ceļš, jauna valoda, jauns skats un taisnīgums un mīlestība. Varbūt tāpēc Jēzus saka, ka Marija izvēlējusies labāko daļu. Jo tur, taipus virtuves un katliem, un Martas, kas gatavo ēst, un Lācara, kas jau ēd, tur sēž divi, kas viens otrā klausās. Tur ir vārdi un klusums, tur ir draudzība un mīlestība, tur ir mācīšanās un mācīšana, došana un ņemšana. Tur ir kaut kas, kas paliek un nekad vairs nevar tikt atņemts. Āmen.